Dienā, kad pasauli pāršalta ziņa, pirmo reizi kosmosa izpētes vēsturē cilvēka konstruēta zonde ir nolaidusies uz komētas, izstāžu zālē Arsenāls tika atklāta iespaidīga izstāde Saules sistēmas perspektīva. Tā atklāja Latvijas mākslinieku milzīgo interesi par pasaules rašanos un kosmosa likumsakarībām no mitoloģiskā pasaules skatījuma līdz zinātnes faktu apcerēji. To lūkoties devās Anete Lesīte. Visums jau ir arī šeit. Es pat arī to visam esmu radījis. Mani kosmosā interesē civilizācija tieši. Tā ir kaut kāda dieva klātbūta vai neredzama dieva realitāte visapkārt. Nav nekā interesantāka, kā uzzināt, kā ir uzbūvēta pasaule un kā darbojās visums. Izstādē ir pasaules rašanās gan lielajā sprādzienā, gan šis te mitoloģiskais uzskats par to, ka Dievs ir radījis pasauli. Ja mākslinieks uztais bildi, un vienkārši cilvēkiem patīk, tu ir kaut kāda kosmiska likumsakarība faktiski. Varbūt tas ir Dievs, ko sauc vārdā kosmos, un varbūt tas ir Dievs, ko attēlo mākslinieki. Es meklēju tādus tēlus, kas nu, man parāda šo visumu mazajā un otrādi. Cilvēks kā visums, visums kā cilvēks. Pēdējos 10 gados šis virziens ir ārkārtīgi aktuāls izmantot zinātnieku veiktos pētījumus mākslas darba radīšanā. Es ļoti daudz spēlējos ar tām spoguļu plaknēm un dažādi deformētām. Un atklāts sākumā kā pusnomodas stāvoklis, kurā kādreiz radās visģeniālākie zinātnes atklājumi. Bet principā viņi var trenēt šo stāvokli. Tā atslēga šai izstādē, manuprāt, ir cilvēka kā būtnes tālāk attīstība. Jo mūsu civilizācija ir iegājusi kaut kādā tādā strupceļā, kurā viņi mēģina attīstīties tehnokrātiski. Bet kosmosā faktiski tā attīstība notiek kā dabas attīstība.